Ukrainas militāra ofensīva dienvidos turpinās vairākos virzienos un ir gūti panākumi. Tā vakar paziņoja Ukrainas aizsardzības ministra vietniece Hanna Maļara. Tikmēr turpinās regulāras Krievijas spēku īstenotas apšaudes pilsētām un civilajiem objektiem, kā arī lielu postu ir nodarījis Kahovkas HES dambja uzspridzināšana. Fonds uzņēmēja miera aicina Latvijas uzņēmumus un atbalstītājus piedalīties ziedojuma kampaņā piešauj pret uzbrukumam, lai palīdzētu ar aprīkojumu Ukrainas spēkiem frontes karstākajos punktos. Uz sarunu šorīt mēs esam aicinājuši Nacionālo bruņoto spēku vecāko ekspertu militāri starptautiskos reliģiskos jautājumos Elmāru Pļaviņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kopš kara sākuma Latvijas cilvēki to tiešām ir ļoti personiski un sirsnīgi uztvēruši, arī iesaistoties maksimāli, gan palīdzības sniedzot atbalstu, līdzjūtīgi, un noteikti arī citas valstis var teikt, ka tikpat kā rokās ir sadevušās. Bet kā jūs teiktu, cik jums nelokāms šķiet šis atbalsts? Vai nav tā, ka nu, tas gurums iezogas un apdraud arī šo atbalstu? Jā, nu, tas ir tikai loģiski, kad būs cilvēki paguruši, kā jau es esmu intervijās agrāk jau sacījis arī pie pilnā, uzbrukuma sākuma pagājušā gadā, kad reizēm ir mazliet jāpataupa uz priekšu, jo nekad nevar zināt, kad tas karš beigsies. Un šobrīd atkal ir kāds posmiņš, kad ir labas ziņas, kad Ukraiņi kaut ko mēģina un arī viņiem izdodās ar tiem pretuzbrukumiem. Un nesen atgriežoties no Ukraiņas, tiekoties gan ar komandieriem, gan ar karavīriem, gan ar civili iedzīvotājiem, bet īpaši jau ar karavīriem, tad vēlreiz prasot viņiem, vai tās mazās lietas, nosacīt mazās lietas, droni, mašīnas, Ecoflow, ģeneratori un citas tādas praktiskas lietas, naktsardzamības, ko mednieku veikalā var nopirkt, ko mēs sūtam. Vai tas viņiem palīdz? Un viņi saka, tas tik ļoti palīdz un dot tādu iedrošinājumu turpināt. Un tas vēlreiz apliecina, ka mēs ar viņiem esam kopā. Un tāpēc vēlreiz un vēlreiz šis uzsaukums atkal no jauna atgādinājums, kad šis ir īpašais mirklis, kad mēs kaut ko atkal no jauna varam palīdzēt. Un tad konkrētāk jau ar droniem, ar pikapiem ļoti vajadzība, dažādām citām praktiskām lietām. Un tā ir laba iespēja redzēt, ka Ukraiņa tomēr uzvarēs. Un jebkurš sīkums, vai man citreiz saka, vai tāda maza summiņa, nu, tur 10 eiro vai 50 eiro, vai tiešām tas kaut ko dos, es saku, 1,10 eiro vai 1,50 eiro, klāt vēl vienam 50 eiro, un ja tādi 100 cilvēki, tā jau ir nopietna summiņa, ko mēs atkal varam kaut ko izdarīt un aizsūtīt. Piliens pie piliena, un tur jau vesela jūra arī sanāk. Par jūsu būšanu Ukrainā neseno, viens ir tas, ko karavīri saka, bet cilvēki parasti. Kāda ir viņa noskaņojums? Numur viens, viņi saka, ja klāt ir Ukraiņu armija, viņi jūtās droši. Neatkarīgi, kaut arī piefrontes līnijā, tajās vietās, kur notiek nemitīgas apšaudes, viņi saka, mēs jau pie tām apšaudēm esam pieraduši, bet ja Ukraiņu armija ir mums blakām, mēs zinām, būs uzvara. Un tā ir tāda fantastiska sajūta, ka cilvēki tic kaut kam un tic armijai. Un arī mums šodien ir jāuzticās savai armijai, bruņotiem spēkiem, aizsardzības ministrija, un tāpēc arī man ir tas pagodinājums, ka caur aizsardzības ministriju arī uzņēmēju mieram, nevalstisku fondu, teiksim, varam sadarboties un ļoti veiksmīgi, un arī nesen policijas mašīnas 50, jā, tiek sūtīts uz dažādām vietām, un tā skaitā arī policijai, tā skaitā ar armijai, un arī citas ministrijas jau ir iesaistījušas, zemkopības ministrija un vēl ļoti labi, ka mēs varam kaut ko katrs paskatīties savā garderobē un noderīgu jau aizsūtīt atkal uz turieni. Jā, bet no tajā pat laikā gan Kahovkas HES spridzināšana milzīgie postījumi, kam vēl arī būs ļoti ilgi ietekmē. Arī raķešu uzbrukumi, ko mēs redzam, šie postošie kadri ar sagrautām mājām. Kā cilvēku
cilvēku gars netiek salauzts šādās laikā? Taisni otrādāk. To jautājumu es arī uzdevu, jo taisni tai mirklīs atrados diezgan netālu no šīs nelaimes, no Hersonas. Un es tiem cilvēkiem prasīju, kā jūs skatāties uz to situāciju? Viņi saka, mēs vēl niknāki kļūstam, vēl dusmīgāk. Un tas mums šī reizē palīdz cīnīties par to, lai mēs līdz galam uzvarētu un nepagurtu. Tā kā, ir arī dažas tādas lietas, kas tikai dod viņiem vēl lielāku niknumu caur visu to notikumu. Jūs pieminējāt palīdzību, daudz šīs mazās lietas, tiešām ar ko viss arī sākas. Bieži vien tie varbūt tiešām gumijas zābaki, ka mēs vakar arī runājam par labdarības koncertu, vai arī jūs pieminētie pikapi, droni, naktsardzamības ierīces. Latvijā nemazums diskusija ir bijis par to, vai cilvēkiem privāti ziedojot vajadzētu arī militāram mērķim kādu atbalstu sniegt, vai tiešām tā būtu jābūt šīm noderīgajām mazajām lietām, proti, nevis kara iznīcinātajām mašīnām, ieročiem, bet tādām civilai palīdzībai. Kā jūs vērtējat arī šo aspektu, kas lielā mērā saistīts ar piešauju pret uzbrukumam šo te sauklī palīdzību Ukrainas bruņotajiem spēkiem, speciālajiem uzdevumu vienībām. Ētisks, praktisks jautājums, tur nav nekāda dilema? Teiksim, es jau no paša sākuma esmu koordinators uzņēmēju mieram, un tie uzņēmēji, kas caur uzņēmēju mieram strādā un darbojās, viņi paši saka, ja armija būs stipra un spēcīga, tad arī civili iedzīvotāji jutīsies laimīgais, jau sacīju iepriekš. Un šeit ir tikai pozitīvi, ka mēs varam atbalstīt tajos mazos sīkumos arī armiju, lai beigās visi būtu laimīgi. Tā kā mums jāskatās par tām prioritātēm, un tur nekāda problēma nav. www.uzņēmējmieram.lv vietne, kur arī var atrast plašāku informāciju. Paldies, ka šorīt bijāt pie mums, un mēs novēlam skaisti, gaiši arī pavadīt šo salgriežu laiku. Paldies jums. Paldies. Paldies.